Trešais aiz priekšskara raidījums būs satikšanās ar mūziķi, grupas Dzelzvilks solistu Juri Kaukuli. Mums visiem tik labi pazīstamais mākslinieks ir zināms ar neskaitāmiem hitiem, tādiem kā Tev oranži mati, balerīna, ujā ujā neknivilki. Taču mūziķa skarbais un reizē noslēpumainais skatuves tēls iespējams mums rada nepilnīgu priekšstatu par to, kāds tad viņš patiesībā ir. Juris Kaukulis ir nevien īstena roka pārstāvis, bet arī ģimenes cilvēks pēc sirds pārliecības. Mūziķa sievai un abiem bērniem arī nav svešs muzicēšanas prieks. Un Jurim pašam vēl joprojām nav svešas bērnības izjūtas, kuras nākas atmodināt rakstot mūziku bērnu izrādēm. Par to un vēl daudziem mūsu interesējušiem jautājumiem jau otrdien, pulksten 22.15 kanālā RTV.